Vai jūtam Latvijas tautsaimniecības izaugsmi? Statistika rāda stabilu Latvijas tautsaimniecības izaugsmi. Vai to izjūt arī Latvijas iedzīvotāji? Mazumtirdzniecības mēneša apgrozījums Latvijā kopš 2011. Gada sākuma audzis par 700 miljoniem latu. Tas norāda, ka iedzīvotāji un uzņēmumi par precēm var tērēt aizvien vairāk naudas. Ja salīdzina šā gada marta datus ar pērnā gada martu, Latvijas mazumtirdzniecības apjomi, aprēķinot cenu pieaugumu ietekmi, pieauguši par 8,8%. Tas nozīmē, ka daudzi Latvijas iedzīvotāji jūtas pārliecinātāki par savu spēju atļauties vairāk, ko apstiprina iedzīvotāju noskaņojums par ģimenes budžeta nākotni. Protams, katras ģimenes situācija ir citāda, bet kopumā tautsaimniecības izaugsmi sāk sajust arī Latvijas iedzīvotāji.